Šā gada februārī Latvijā bija gandrīz 435 tūkstoši pensiju saņēmēju, un dati liecina, ka absolūti lielākā daļa senioru ik mēnesi iztiek ar 400 līdz 600 eiro lielu pensiju. Gandrīz 109 tūkstošiem tā ir robežās no 400 līdz 500 eiro, vēl 80,5 tūkstošiem no 500 līdz 600 eiro. Tiesa, pieaugto cilvēku skaits, kuru pensija ir salīdzinoši liela. Gandrīz 27 tūkstoši saņem līdz 2000 eiro lielu pensiju, 2,5 tūkstoši līdz 3000 eiro un vairāki simti vēl lielāku. Virs 5000 eiro pensiju saņem 53 cilvēki. Vislielākā no tām ir 43 tūkstoši eiro nākamajiem četriem pensionāriem no 8 līdz 10 tūkstošiem eiro ik mēnesi. Un par to pensionārei Birutai ir jautājums. Vai tā ir mazbūdīgi nopelnīta tik liela? Protams, šī pensija ir legāla, jo tika maksāts sociālās apdrošināšanas obligātās iemaksas nodoklis, un šajā konkrētajā gadījumā tika maksāts ļoti liels nodoklis, jo periodā no 2019. Gada līdz 2020. Gadam šo te ietekmēja solidaritātes nodokļa maksājums, kas tika reģistrēts katras konkrētās personas kontā. VSA pieļauj, ka iespējams vēl kādam likumu zinātājam un solidaritātes nodokļu maksātājam pensionējoties tiks aprēķināta līdzīga lieluma pensija, jo šādas iemaksas veikuši vairāki. Bet vairs šādas iemaksas veikt nevar. Taču aizvien biežāk pensionējoties tagad pensijas jau pārsniec 1000 eiro. Bieži es esmu saņēmusi jau tādu labestību, ka šī te pensija, kad tiek aprēķināta, cilvēks ir apmierināts. Bet tas arī ir atkarīgs no pašas personas. Protams, vienam 1000 eiro tas ir daudz, citam jau 1000 eiro tas nav nekas. Vidējā pensija Latvijā ir 576 eiro. Es vidēju nevaru noķert, vienmēr paaugstu, es līdz vidējam netieku. Es māku taupīt. Nu kā, atlaides paskatos. Pastaigāju, man laiku diezgan pastaigāju pa vienu veikalu otru, un tā es salasu pilnu somu. 494, bet es strādāju 48 gadu, un es biju priekšnieks pasta vagona 20 gadu. Pieniņu nopirkāt? Nu, visi. Aizīsiet, kas būs, kotlets vai zupa? Būs zupa. Ap kuri būs mazāk tā var atļaut atlikt sev uz tārstēšanu. Zālēm vajag vēl, nu, ir jāmaksā, nu, kaut kā savēl galus. Bet 200, cik jūs teicāt? 220. Aizvien biežāk Latvijā atgriežas cilvēki, kuri pensiju nopelnījuši strādājot ārzemēs. Tā ir lielāka nekā Latvijas vidējā pensija, taču par šo pensiju apmēru un saņēmējiem aģentūrai datu nav. Aiki Inzingus Graudiņš, Latvijas televīzija.